Un šodien visas dienas garumā vairākas nozīmīgu amatpersonu vizītes Rīgā. Viņu ierašanās saistīta ar gaidāmo NATO samitu Viļņā. Latvija apmeklēja gan Kanādas, gan Itālijas, gan Grieķijas premjerministri, bet Saeimas priekšsēdētāja šodien uzņēma Ukrainas, Igaunijas, Lietuvas un Polijas parlamentu spīkerus un vienojās par kopīgu paziņojumu, kuram pievienojās arī Vācijas pārstāvis. Un plašāk Zando Zola Balode. Agri no rīta ministru kabineta sēžu zālē premjers Krišānis Kariņš uzņēma Ukrainas parlamenta augstākās radas priekšsēdētāju Ruslanu Stefančuku. Tikšanās laikā uzsverot, ka Ukraina nav viena, Latvijas atbalsta ir stingrs un nelokāms. Kariņš sarunā apliecināja atbalstu Ukrainas pievienošanās sarunu uzsākšanai ar Eiropas Savienību šī gada laikā, kā arī Ukrainas pievienošanos NATO pēc kara beigām, jo tas ir vienīgais veids, kā nodrošināt ilgtermiņa mieru Eiropā. Tikmēr brīdi vēlāk Rīgas pilī prezidentam Edgaram Rinkevičam pirmā divpusējā tikšanās viņu sveic Kanādas premjerministrs. Sarunā prezidents pateicās par Kanādas militāro klātbūtni Latvijā un pauda Latvijas gatavību turpināt darbu pie tās paplašināšanas, kā arī virzības uz kaujas spējīgas brigādes izveidi. Tikšanās laikā puses arī pārunāja abu valstu līdzinējo atbalstu Ukrainai, kā arī sadarbību ekonomikā, īpaši inovācijās, augstajās tehnoloģijās un investīcijās. Tajā pašā laikā Saeimas namā piecu valstu parlamentu priekšsēdētāji publicēja kopīgu paziņojumu. Ņemot vērā gaidāmo NATO samitu Viļņā, mēs aicinām sabiedrotos apņemties nodrošināt to, ka Ukraina kļūst par NATO dalību valsti un alianses veids darbības, kas nepieciešams, lai sagatavotu Ukrainas ceļu uz NATO. Paziņojums iekļauj arī atbalstu Volodimira Zelenska mieru formulē, kā arī palīdzēt Ukrainai līdz tā pilnībā atjaunos teritoriālo integritāti un suverenitāti starptautiski atzītajās 91. Gada robežās. Mēs vēlreiz atkārtojam uzsveram savu aicinājumu alianses dalību valstīm apņemties nodrošināt, apsolīt, ka Ukraina kļūs par NATO dalību valsti, vienoties par skaidru ceļu, kā tas notiks. Šai deklarācijai pievienojās arī Vācijas Bundestāga prezidenta Bärbele Bāsa. Parlamentu spīkeri šodien īpaši izcēla savstarpējo vienotību. Vēlos pateikties kolēģiem par gatavību sadarboties. Mums ir vienoti mērķi, mēs spējam kopā darboties. Šodien daudz runājām par atbildību, kā saukt pie atbildības Krievijas karu noziedzniekus. Vēlos pateikties par šiem ļoti spēcīgajiem paziņojumiem, kas ir mūsu kopīgajā deklarācijā iekļauti. Šis ir parlamentārais atbalsts, kas mums ir ļoti svarīgs. Šo parlamentāro atbalstu Ukraina ļoti novērtē. Stefančuks arī norādīja, ka jaunākajās aptaujās vēlme pievienoties NATO atbalsta 89% Ukrainas iedzīvotāji. Tas ir ievērojami vairāk nekā iepriekš. Stefančuks uzsvēra, ka Ukraiņu tautai patīk miers un NATO tā redz savu aizsardzību. Zando Zobalo, Dainis Kupšs, Vartjoms Kočarjans, Latvijas televīzija.